Tu neesi šeit nejauši. Klausies šos 10 lauku šausmu stāstus. Kādus vairs nekad nedzirdēsi nekur citur. Stāsts numur 1. Ēnu rūdzi Zilupas malā. Zilupas klusajā pusē atrodas sīks ciems, ko neviena ceļa zīme neuzrāda. Taisnajā ielā plešas lauks, ko ļaudis klusām dēvē par ēnu pļauju. Šeit aug dīvaina rūdzi šķirne. Vārpas ir pelnu pelēkas, it kā apdegušas, un to šaukoņas skan kā čuksti zemē apratās valodās. Lauks piederēja kādam Arnoldam, vīram ar stingru skatienu, kurš nekad neapmeklēja baznīcu un vienmēr nesāja kabatā sīku koka zvaniņu bez mēlītes. Vietējie teica, kad zvaniņš ieskanēsies, diena kļūs par nakti. 2004. gada vasaras saulgriežos ciemā ieradās agronoms Mārtiņš, lai izpētītu neparastos graudus. Arnolds viņu brīdināja, tie graudi nemīl svešas rokas. Taču zinātnieka zinkāra bija stiprāka. Naktī Mārtiņš devās uz lauku kopā ar kolēģi Ilzi, lai paņemtu paraugu. Miglā lija smalks rasas lietus, un mēnesis, nokrāsots dzeltenīgi orāns kā vērts lukturis, karājās virs laukiem. Kad viņi iebridās vārpās, gaisma izzuda, it kā pelēkie stiebri būtu aprījuši starus. Ilza pacēla lukturīti, bet stars izklīda jau pēc pāris soļiem, atstājot tumsu biezāku par aizvērtām acīm. Mārtiņš mēģināja ar nazi nogriezt vārpu, bet asmens aizķērās kā pret akmeni. Viņš paklupa, un pelēkās vārpas sakļāvās virs viņa galvas, klusi čukstot. Tajā čukstē neizšķirami vārdi, kad uzmanīgi klausījās, šķita, ka tie runā katra klausītāja dzimtajā balsī. Pēkšņi Ilze iekliedzās. Mārtiņš pagriezās un redzēja, ka viņas ap augšdelmiem apvijušies rudzu kāļi. Tie spieda, līdz āda kļuva balta. Viņa mēģināja izrauties, bet katru reizi, kad raujās, pelēkie stiebri iestiepās dziļāk. Mārtiņš centās nogriezt stiebrus, bet nāzes atkal neslīdēja. Viņš sadzirdēja zvaniņa skaņu, skaidru, metālisku, kaut kabata bija tukša. Tā skaņa izskanēja tieši no zemes dziļumiem. Ilzas acis sāka pievērties, un ap viņas plakstiņiem izveidojās pelēka putekļu krāsa. Viņa izdvesa, ka sajūt smaržu, nevis graudu, bet mitru, augstu pagrabu smaku, kā koka dēļi, ko reiz apskalojusi upa. Tad lauks pavērās, un Ilza pazuda. Rūdzu vārpas sakļāvās virs tukšas vietas, un brīdi vēlāk pat pēdas vairs nebija redzamas. Mārtiņš skrēja, taču lauks izstiepās bezgalībā. Katra virziena vietā atkal vīdēja pelēkie stiebri, un zvaniņa skaņa sekoja, kļūstot čerkstoša, it kā pasaulē būtu palicis viens vienīgs pulkstenis, kurš skaita minūtes otrādi. Viņš galu galā ieraudzīja šķūni ar vecām akmens sienām. Ieskrienot tajā, viņš atrada Arnoldu, sēžam uz milzīga sliekšņa akmens. Vīrs turēja rokās pelēku graudu čupu kā svērcauruli, un starp pirkstiem vijās plāna migla. Arnolds pacēla acis, lauks izvēlējās. Tagad tas atcerēsies tavus soļus. Mārtiņš atvēra muti, bet balss neiznāca. Viņš nozuda samaņā, un, kad nākamajā rītā cieminieki viņu atrada meža malā, viņa kabatā bija koka zvaniņš. Tam nebija mēlītes, bet, kad viņu cilāja, šķita, ka kaut kur tālu zem lauka skanot metālisks klauvējums. Mārtiņš kopš tā laika klusē. Viņš satver katru pelēko graudu, ko ārsti mēģina noņemt no viņa plaukstām, un šajos graudos dažkārt redzamas it kā mazītiņas sejas, ar aizvērtām acīm gaidot, kad kāds sauks. Ēnu pļava joprojām nav aparta. Lauks katru gadu pats pa sevi atjaunojas, un neviens neiet tam klāt. Reizēm naktīs mēnesis uzkavējas tieši virs vārpām, iekrāsojies dzeltenbrūns kā vecmiežu alus. Tad cieminieki aizver logus un klusē, jo ne viss, kas aug no zemes, vēlas tikt novākts. Un ne katrs zvaniņš gaida mēlīti, lai sāktu skanēt. Stāsts numur 2. Noslēpumu kūts pie vecā akmeņkalna. Vidzemes pakalnos, kur ceļi kļūst par takām un takas beidzas pļavās, atrodas akmeņkalns, pamesta saimniecībā ar akmens mūra māju, kuras logi jau sen vairs nespīd. Bet tur joprojām stāv kūts. Ne liela, ne maza. Tā ir no koka un dakstiņiem, bet tās durvis nečīkst, pat ja tu tās virini vējā. Ciemā runā, ka tajā kūtī bija vairāk nekā tikai lopi. Vairāk nekā troksnes. Reiz tajā notika kas tāds, ko cilvēki mēģina ne tikai aizmirst, bet arī neizrunāt. Un tie, kuri tomēr runā, nedzīvo ilgi.
Stāsts sākas ar Ansi, jaunu vīrieti, kurš pārcēlās uz laukiem, lai pēc vecmāmiņas nāves atjaunotu viņas īpašumu. Viņš bija skeptisks pret ciema runām, smējās par lauku mītiem un sāka tīrīt apkārtni. Māja bija mitra, bet taizāma. Kūts ārklāta ar putekļiem, bet izskatījās stabila. Tikai viena detaļa lika viņam satrūkties jau pirmajā dienā. Durvju iekšpusē, iegrebs kokā bija vārds raudzies. Bez punkta, bez konteksta. Ansis domāja, ka tā ir veca vārdu spēle. Viņš aizdedzināja lukturi un iegāja kūtī. Iekšā bija vecas barības mūces, saplīsušas slīdes un kaut kas līdzīgs stāvu skapim, kas stāvēja pats par sevi stūrī. Kad viņš piegāja tuvāk, viņš saprata, ka tas nav skapis, tas bija stāvskoka rāmis, kas atgādināja durvis, bet nekur neveda. Vienkārši rāmja vidus bija tukšs, melns un gluds kā stikls. Viņš pieskārās tam ar pirkstu un virsma kļuva silta. Tad viņš dzirdēja skaņu. Nevis čukstus, ne balsi. Kaut ko starp elpu un spiedzienu. Tas nāca no rāmja. Viņš atliecās, bet tajā brīdī no ārpuses dzirdēja, kā durvis aizcērtas. Viņš skrēja atpakaļ, taču durvis nebija aizcirstas. Tās bija vaļā. Viņš izskrēja laukā, bet neatrada nevienu. Tikai viņa paša pēdas. Viņš atgriezās mājā, bet visu nakti nespēja aizmigt. Viņš sapņoja par acīm, milzīgām, spīdīgām acīm, kas skatās caur stabu, it kā pa logu, bet no iekšpuses. Nākamajā dienā viņš nolēma iet atpakaļ un sadedzināt rāmi. Viņš paņēma degšķidrumu šķiltavas un sāka laust konstrukciju. Bet, kad viņš trieca cirvi, koks izdeva skaņu kā cilvēka kliedziens. Viņš atkāpās. Un tad tas notika. Rāmju vidū parādījās seja. Blāva it kā izgriezta no miglas. Tā nebija konkrēta, ne vīrietis, ne sieviete, bet acis bija kā dzīves. Tās raudzījās uz viņu. Tad tās atvēra mūtī. Un tad viņš vairs neko neatcerējās. Viņu atrada pēc 2 dienām guļam mājas priekšā ar pelniem uz drēbēm. Kūts durvis bija ciet. Rāmis pazudis. Tā vietā kūts stūrī bija spogulis. Vecs saplēsājis, bet vēl vesels. Uz tā ar nagiem bija ierakstīts raudzies, raudzies, raudzies. Ansis tagad dzīvo Rīgā. Viņš nav runājis kopš tā brīža. Bet tik pēc mēneša kāds viņam piezvana, klusē 10 sekundes un noliek klausuli. Katru reizi, kad tas notiek, viņš piespiež pieri pie sava dzīvokļa loga stikla un lūkojas. Bez mirkšķināšanas. It kā gaidītu atbildi. Vecā kūts akmeņkalnā joprojām stāv. Tās durvis nav noņemamas. Pat ar tehniku. Vietējie saka, ja tu gribi uzzināt, vai esi viens, ej tur naktī un paskaties stiklā. Ja redzi tikai sevi, skrien. Ja redzi kaut ko citu, tad ir jau par vēlu. Stāsts numur 3. Dziesma, kas neapklusās. Aiz kokneses vecajiem kapiem ir ceļš, kas neved nekur, burtiski. Tas sākas starp 2 kļavu stumbriem un beidzas pēc 300 metriem pie aizauguša dīķa. Vietējie to sauc par klusuma galu. Tur neiet neviens, pat suņi atsakās šķērsot to posmu. Bet kādreiz, pirms gadiem 30, tur stāvēja sīka māja. Melnas koka sienas, zemes jumts un iekšā sieviete vārdā Tekla. Viņu pazina tikai pēc skaņas. Katru nakti, tieši 11, no viņas mājas atskanēja dziedāšana. Zems vārgs soprāns, kas vijās pa laukiem kā dūmi. Dziesma nebija pazīstama nevienam, ne ciema vecajiem, ne priesterim, ne pat folkloristiem, kas reiz mēģināja to ierakstīt. Viens no viņiem vēlāk sacīja, tā nebija dziesma. Tas bija atmiņu spoguļojums, ko nevar atkārtot. Tekla bija veca, klusa, vienmēr viena, bet viņas dziesma skanēja katru nakti. Līdz vienu reizi tā apstājās. Tieši nākamajā rītā no Rīgas atbrauca viņas radinieks, Edgars, jauns students, kurš mantoja māju pēc viņas nāves. Viņš ieradās ar somu, diktofonu un ieceri pavadīt vienu nakti, lai saprastu, kas bija Teklas noslēpums. Pirmā nakts pagāja klusumā. Māja bija augsta, bet netīra. Viņš atrada senu fototēlu, sieviete pie loga, aiz muguras nenosakāms tumšums, acis aizvērtas. Otrajā naktī viņš dzirdēja to. Pusnaktī sienā sāka čīkstēt. Vēlāk čuksti. Un tad no istabas dziļuma kāds sāka dziedāt. Ne skaļi,
bet tā, ka sirds iekrampējās. Dziesma nepārprotami nāca no citas telpas, istabas, kuras tur nemaz nebija. Viņš piecēlās, aizgāja līdz sienai un atklāja plaisu. Tur bija durvis, kuras viņš nepamanīja iepriekš. Iekšā tukšums, bet gaisā augsts, un dziesma kļuva skaļāka. Tā nebija skaista, tā nebija melodija, tā bija balss, kas vilkā. Viņš pacēla diktofonu un ierakstīja. 38 sekundes. Tad balss apstājās. Un viņš arī. Kad Edgars nākamajā rītā neatbildēja uz zvaniem, vietējais pašvaldības darbinieks devās pārbaudīt. Māja bija tukša, gultas nesaklātas, logi vaļā, tikai uz galda diktofons. Ieraksts spēlēja pats no sevis, bet atskaņotājā klusums. Izmeklētāji no Rīgas teica, ka ierakstā nav nekā, tikai šalkas un frekvences zem 20 iz, bet kad viens no tehniķiem mēģināja to analizēt mājās, viņš pazuda. Atrada viņa dzīvoklī tikai klēpidatoru un atvērtu skaņu failu, kas automātiski atkārtojās. Kaimiņi stāstīja, ka dzirdēja dziedāšanu. Precīzi 11. vakarā. Šodien klusuma gals ir tukšs. Māja pazuda. Burtiski nav pamatu, nav sienu. Tikai vieta, kur zāle neaug, un gaisā vienmēr šķiet nedaudz vēsāks. Bet, ja kādreiz dzirdi dziesmu, kuru neviens neatpazīst, neaizver acis, jo varbūt tā nav dziesma, varbūt tā ir kāda atgriešanās, un viņa vēl dzied, ne vairs sev, bet tev. Stāsts numur 4. Dzīvā siena. Tālu Latgales nomalē, netālu no Nolaisas fermas, ir sienas šķūnis, ko vietējie dēvē vienkārši par dzīvo šķūni. Tas vairs nav izmantots, bet nekad arī nav nojaukts. Un tam ir iemesls. Pirms apmēram 15 gadiem zemnieks vārdā Pēteris pārcēlās uz mantojumu, kur ietilpa arī šis šķūnis. Viņš plānoja to nojaukt un izmantot materiālu jaunas noliktavas būvniecībai. Sākumā viss šķita normāli, šķūnis bija vecs, sapuvis, sienas ar sūnām un mitruma smaku, bet konstrukcija vēl turējās. Taču, kad viņš sāka nojaukšanu, notika kas savāds. Kad viņš mēģināja izvilkt pirmo dēli no sienas, tas čīkstēja, bet nekā koks. Tas skanēja kā ielpa. Viņš atkāpās, domādams, ka ausis viņu māna. Viņš pacēla cirvi un triecienā trieca to dēli. No šķelšanās vietas sāka pilēt šķīdrums. Ne sveķi, kaut kas biezāks, sarkām rūns. Viņš domāja, ka tā ir rūsa, bet smarža nebija dzels, tā bija salda. Pārāk salda, kā miesa, kas ilgi stāvējusi karstumā. Nākamajā dienā Pēteris atveda 2 strādniekus, lai palīdzētu nojaukšanā. Viņi devās iekšā ar gaismām, āmuriem un redelēm. Viņš palika ārpusē, kamēr viņi darbojās. Pēc 10 minūtēm klusums. Viņš sauca viņus vārdos, bet atbildes nebija. Viņš iegāja iekšā un ieraudzīja tukšu šķūni, bet siena, kurai bija pieskārušies strādnieki, bija mainījusies. Tā pulsēja. Dēļi bija sarkani, ne krāsoti, ne iekrāsoti, dzīvi. Viņš pieskārās, tie bija silti un mitri, kā āda. Viņš atkāpās un piezvanīja policijai. Kad viņi ieradās, viss šķūnis bija atkal pelēks, sauss, vecs. Nebija nekādu pēdu, nekādu rīku, nekādu vīru. Tikai viena detaļa. Uz iekšējās sienas bija iegrabti 2 vārdi. Paliec iekšā. Pēteris pameta īpašumu nākamajā dienā. Bet vietējie stāsta, ka ik pa laikam, kad iet garām šķūnim, viņi dzird troksni. Ne vējā šupojošos dēļus, bet sirdspūkstus, lēnus, stiprus. Un reizēm šķiet, ka siena ieelpo, it kā elpojošs ķermenis būtu iesprostos dēļos. Pirms 2 gadiem kāds students no Vēncpils universitātes atbrauca veikt ekspedīciju par Latgales mitoloģiskajiem objektiem. Viņš pazuda pēc pirmās nakts. Policija atrada viņa auto netālu no šķūņa. Tajā bija piezīmju grāmatiņa ar vienu teikumu: katrs koksnes atmiņa. Daži elpotā skaļi. Šķūnis joprojām stāv. Neviens to neaiztiek. Pat zāle ap to neaug. Ja reizēm ej tam garām un šķiet, ka siena kustas, tu neesi traks. Tu tikai esi klāt. Stāsts numur 5. Bērns no tumšā kalna.
Tālu no jebkura ciema starp diviem purviem atrodas kalndzirnes, veca iekritusi lauku māja pie stāvas nogāzes. Šī nogāze dīvainā kārtā nekad nav aizaugusi. Zeme tur vienmēr ir kaili pelēka, akmeņaina, bez zālēm, bez saknēm. Vietējie to sauc par tumšo kalnu, un viens teiciens klīst no paudzes uz paudzi. Nekas nedzims uz tumšā kalna, tikai viņš. Stāsts sākās, kad Marta, vientuļa sieviete no Limbažiem, iegādājās šo īpašumu, meklējot mieru pēc grūtas šķiršanās. Viņa ignorēja vietējo brīdinājumus. Viņai šķita, ka cilvēki tikai baida viens otru ar lauku leģendām. Viņa ievācās Martā, un jau pirmajā nedēļā viņa sāka dzirdēt bērna raudas naktīs. Ne skaļas, ne uzstājīgas. Tās bija kā vājš dvesiens aiz sienas. Viņa domāja, ka tas ir kaķis vai kāds meža dzīvnieks. Bet raudas nāca tikai vienā laikā, tieši 3:17 naktī. Katru reizi. Minūti pēc minūtes. Precīzi. Vienā naktī viņa izgāja ārā, sekojot skaņai, un devās augšu pa nogāzi, kur dīvaini spīdēja zvaigznes. Tur pašā kalna augšā viņa ieraudzīja to bērnu. Mazs zēns kailām kājām, sēžot uz akmens, raudzījās uz viņu. Viņa noliecās, lai tuvotos, un viņš jautāja: vai tu mani mācies? Viņa apstulba. Viņa teica: kas tu esi? Un viņš atbildēja: es esmu tas, kas neatzima. Pēkšņi viņa sajūta, ka zeme kļūst augsta zem kājām, it kā asinis atsunktos no pēdām. Viņa atkāpās, bet bērns nemainījās. Viņš sēdēja mierīgs, bet acis bija vecas. Pārāk vecas. Kad viņa mēģināja vēl ko teikt, viņš sacīja: tu jau zini, kā beidzas. Tu tikai atkārtojies. Un pazuda. No tās nakts Marta sāka sapņot to pašu sapni. Nogāze. Bērns, frāze: es esmu tas, kas neatzima. Katru nakti. Viņa pārtrauca ēst, viņas mati sāka izkrist, viņa zaudēja laika izjūtu. Vienu rītu viņa atvēra durvis, un uz sliekšņa bija pelēkas bērna pēdas. Tās veda no mājas kalna virzienā. Marta pameta māju pēc tam, kad spogulī, kurā viņa nekad neko neieraudzīja, beidzot parādījās seja. Tā nebija viņas. Tā bija viņa. Māja tagad dēvē par kluso slieksni. Neviens to nepērk. Vienreiz gadā kāds mēģina tur pārnakšņot un vienmēr atgriežas ar klusumu. Vienīgā pazīme, ka viņi ir bijuši, neliels zīmējums pie durvīm. Bērns bez sejas, bet ar 3 cipariem - 3, 1, 7. Ja kādreiz tu dzirdi bērna balsi, kas nāk no vietas, kurā nevajadzētu būt nevienam, neatsaucies. Jo dažas balsis nav radītas, lai tās dzirdētu. Tās ir palikušas, lai atgādinātu, ka ne katras dzīvības sākums bija paredzēts. Stāsts numur 6. Klusā dzirnavu acīs. Cēsu apkārtnē starp priežu mežiem, paslēptas pie neliela strauta, atrodas vecas koka dzirnavas, kuras vietējie vienmēr dēvējuši par tūkstnesi. Ne tāpēc, ka tur būtu tūks, bet gan tāpēc, ka iekšā vienmēr skan kaut kas, kas atgādina tukšumu. Dzirnavu spārni vairs negriežas, ūdensrats sen sapuvis, bet ēka neskarta. Pat vētras tai neko nespēja nodarīt. Pirms 10 gadiem tur apmetās kāds vīrs, Valdis klusētājs un rakstnieks, kas meklēja vientulību savam romānam. Viņš bija iedomājies, ka šīs dzirnavas būs perfekta vieta, lai nošķirtos no pasaules un iegremdētos radošajā procesā. Un sākumā viss tiešām bija mierīgs. Viņš rakstīja, ēda konservus, ģēra kafiju, klausījās vēja kokos, bet pēc 2. nedēļas sāka mainīties sienas. Katrā rītā viena no dzirnavu iekšējām sienām bija kļuvusi tumšāka. Viņš domāja, ka tas ir mitrums vai pelējums, bet, kad viņš pieskārās, tā bija sausa un silta. Viņš aizgāja uz otru pusi, arī tur bija tumšāka vieta. Un tā katru rītu. Viena jauna vieta. Viena jauna ēna. Viņš sāka dokumentēt tās ar zīmuli, pierakstot datumu un laiku. 6. dienā viņš pamodās ar sajūtu, ka kāds viņu vēro. Viņš apskatīja sienas un saprata, ka ēnas vairs nav statiskas. Tās bija pārvietojušās. Viena bija pārgājusi tuvāk gultai. Tajā naktī viņš negulēja. Sēdēja ar lukturi un vēroja sienas. Kad mirkli aizvēra acis, dzirdēja skaņu, ne balsi, bet sajūtu, kas pārvērtās vārdos galvā: mēs tevi pazīstam. Viņš atsprāga, bet dzirnavās bija klusums.
No nākamās dienas viņš atteicās rakstīt. Datorā vairs neierakstījās neviens burts. Katru reizi, kad viņš mēģināja ievadīt kaut ko jaunu, ekrānā parādījās teikums: "Atceries mani." Viņš izdzēsa, bet tas atgriezās. Vienmēr tajā pašā vietā, un fonā aiz logiem dzirdēja ūdeni. Bet strauma bija izžuvusi jau pirms gadiem. Satraukts viņš rakstīja brālim, lai viņš atbrauc viņam pakaļ. Bet vēstule nekad netika nosūtīta. Tā tika atrasta vēlāk viņa rakstāmgalda atvilktnē, pilnībā pārrakstīta. Ar vienu frāzi simtiem reižu: "Dzirnavas ir acis." Pēc tam viņš pazuda. Kad brālis ieradās, dzirnavas bija tukšas. Tikai sienas visas melnas. Ne pelējuma, ne krāsas. Kā izdegušas no iekšpuses. Un viena no tām mitra, tajā bija nospiedums. Dūrē savilta plauksta. Kā cilvēks, kas pēdējo reizi pieskārās sienai pirms iegrimšanas tajā. Tagad dzirnavas tiek apietas ar līkumu. Vietējie saka, ka tajā nav spulku. Nav balsu. Ir tikai viena klātbūtne, tukša, akla un pastāvīga. Kā acis, kas nekad nemirkšķina. Un, ja tu ieeji iekšā un sajūti, ka kaut kas vēro no visām pusēm vienlaikus, tu jau esi iekšā tajā, kas reiz skatījās tikai no malas. Stāsts numur 7. Nezināmā rinda. Netālu no Balvu un Viļakas robežas, dziļos mežos, atrodas pamesta internātskola, kuru vietējie vienkārši dēvē par veco nodalījumu. Tā stāvēs aizmirsta Grānsceļa pāri iebrukušam tiltam, un tās loks vienmēr paliek atvērts, neatkarīgi no laika. Kādreiz šeit mitinājās skolēni ar uzvedības traucējumiem, bet 1997. gadā iestāde aizvēra pēkšņi un bez paskaidrojumiem. No tās dienas ēkai neviens nav pieskāries, bet vienmēr, kad kāds ieiet, viņš dzird rindas. Nevis rindas kā tekstu. Rindas kā rindas cilvēku. Kaut kur augstāvā. Vienmēr tās pašas smagas soļu skaņas, apstājoties sinhroni. It kā kāds dotu pavēli stāties. Gadā 4 studenti no Daugavpils devās uz turieni veidot dokumentālo filmu. Viņi ieradās aprīļa vakarā un pavadīja tikai vienu nakti. Viņu atrastais video materiāls tika atgūts no viena USP, kas tika atrasts apmēram 200 metrus no ēkas, piesprausts pie sunu klāta koka ar nagu. Tajā video redzams, kā studenti izsteigā galveno zāli, rāda pelēkās sienas, grīdas klātas ar vecām somām, viens no viņiem smējas pasakot, šeit pat vēlns neietu uz rindu. Tajā mirklī no augšas skan smags soļu troksnis, 6 soļi, perfekti sinhroni un tad kluss čuks. Nākamais. Viens no studentiem, Miks, dodas augšup, sakot, ka vajag pārbaudīt. Viņš aiziet pa kāpnēm, bet kamera paliek lejā. Pēc 40 sekundēm atskan tieši tie paši soļi. 6, lēni, un tad elpa, tuva. Kameras skaņas mikrofons fiksē šņukstus, bet neviens nerunā. Vēl 30 sekundes un atskan kliedziens. Ne no augšas, no sienas. Tieši blakus kamerai. Ekrāns sāk trīcēt, kas paceļ kameru, skriešana, durvis, migla un beigas. No 4 studentiem tikai viens atgriezās. Viņš vairs nerunā. Viņu atrada Rēzeknes autoostā, viņa plaukstas bija apvilktas ar auklu, un viņš rakstīja ar zīmuli tikai vienu vārdu – rinda. Kad viņam jautāja, ko tas nozīmē, viņš atbildēja tikai vienu frāzi – ja tu dzirdi savu numuru, neaizej. Vecā skola stāv joprojām. Nekas no tās netiek pārdots, pat koka lūgu rāmī. Cilvēki saka, ka reizēm naktīs redzami ēnu silueti lūgā vienmēr sēši. Vienmēr stāv rindā, un reizēm loks aizveras. Ne no vēja, no tā, ka vairs nav kur gaidīt. Jo nākamais esi tu. Stāsts numur 8. Stikla bērns. Dziļi Latgales ziemeļos pie vecas stikla fabrikas drupām stāv kāds tornis, kas nekad nav bijis oficiāli iekļauts ne kartēs, ne plānos. Vietējie to sauc par stikla bērna māju. Nav skaidrs, ka tas uzcelts, bet tā logi vienmēr ir tīri, pilnīgi caurspīdīgi pat ziemā. Tas atrodas meža vidū pie dzelzceļa līnijas, kura vairs nestrādā. Taču reizēm vilciens tur apstājas. Un atkal aizbrauc tukšs.
Stāsts sākās ar Līgu meža pētījumu asistenti, kas strādāja Daugavpils Universitātes ekoloģijas programmā. Viņa meklēja sūnu sugas ap fabriku un uzgāja torni nejauši. Tas bija kluss, koka kāpnes vecas, bet noturīgas. Iekšā bija tikai viena istaba, vienā stūrī stikla ratiņi, un tajos bērna silvets. Ne lella, ne statuja. Kaut kas starp. Kad viņa paskatījās uzmanīgi, bērns pacēla rūku. Lēni, mehāniski. Viņa aizbēga. Pēc pāris dienām viņa atgriezās ar kolēģi Artūru, bet tornī vairs nebija nekā, tikai stikla grīda, un vidū viņas identifikācijas karta, precīzi tajā vietā, kur stāvēja ratiņi. Viņi nolēma veikt mērījumus. Uzstādīja termokameru uz gaismas ierakstītājas. Nakti pavadīja teltī pie torņa. Ap 2 naktī viss aprīkojums vienlaikus izslēdzās. Kamera rādīja vienu kadru, bērna seja. Tuvu, pilnīgi klusa, caurspīdīga, bet ar asaru. Vienu, sarkanīgu. Artūrs devās uz torni pārbaudīt sensorus. Viņš vairs neatgriezās. Kad Līga devās viņu meklēt, viņa atrada viņa džemperi, kurā iekšpusē bija iegrebts pirmo reizi. Tā nebija viņa rokraksts, un viņam bija tetovējums uz rokas. Tetovējums bija pazudis. Pēc tam Līga devās uz policiju, bet viņa stāsts tika uztverts kā halucinācija. Tikai viens inspektors piekrita viņai palīdzēt. Viņi devās kopā. Kad viņi atgriezās pie torņa, tas vairs nebija tur. Tikai pamats, un uz pamata stikla plāksna. Zem tās atkal bērns, ar 2 ratiņiem. Inspektors nekad vairs nerunāja. Viņš kļuva akls. Acis neskartas, bet redze zudusi. Ārsti neko nevarēja paskaidrot. Vienīgais, ko viņš pateica, bija: ne viss, kas ir caurspīdīgs, ir tīrs. Dažreiz tas vienkārši nespēja aizmirst. Tagad cilvēks saka, ja redzi torni mežā, ej citā virzienā. Jo katru reizi, kad kāds ieiet tajā, bērns pieaug. Viņš kļūst vecāks. Un, kad viņš būs pietiekami vecs, lai runātu, viņš sāks saukt. Un kāds atbildēs. Stāsts numur 9. Tālā gaisma ezera vidū. Netālu no ērgļiem starp egļu klātām nogāzēm atrodas nomeļš ezers, ko kartēs neatradīs. Tā virsma vienmēr ir gluda kā stikls pat vētrā. Vietējie sauc to par zelkša aci, bet neviens nav redzējis tajā dzīves radības. Nav zivju, nav putnu. Tikai ūdens, tums, dziļš un pārāk kluss. Katru gadu jūlija pēdējā nedēļā virs ezera parādās gaisma. Vāja, bet nepārprotama, kā maza laterna, kas peld dažus metrus virs ūdens. Tā parādās tieši pusnaktī, un vienmēr izzūd pulksten 017. Precīzi. Reiz pirms vairākiem gadiem Dāvis, dabas fotogrāfs no Valmieras, nolēma doties vienatnē uz šo ezeru, lai iemūžinātu noslēpumaino gaismu. Viņš uzslēja telti mežmalā un sagatavoja kameru ar statīvu, vērstu tieši uz ūdeni. Nakts iestājās mierīgi, vēja nebija. Pulksten 23:57 viņš sāka filmēt, un pulksten 0 tā parādījās. Neliela, oranži dzeltena gaisma, kā liezma, kas nešūpojas. Tā peldēja virs ūdens, apmēram 20 metrus no krasta. Dāvis bija sajūsmināts. Viņš pieregulēja fokusu, bet tad gaisma pārvietojās. Ne uz sāniem, bet uz viņu, lēni, bet nenovēršami. Pulksten 09 kamera izslēdzās. Viņš mēģināja to restartēt, bet baterija bija tukša, kaut gan tā bija pilna pirms 10 minūtēm. Tad viņš sajūta, ka gaisma kļūst siltāka. Viņš paskatījās, tā nu bija 10 metrus no viņa, bet viņa atspulgs nebija. Ezerā bija redzama viņa figūra, bet seja bija cita. Vecāka, un tā skatījās tieši uz viņu. Viņš metās bēgt. Kamera, soma, viss palika. Viņš skrēja, kamēr spēja elpot. Viņš atgriezās Valmierā nākamajā dienā, basām kājām, mute klusa, rokas trīcošas. Vairākas nedēļas viņš atteicās runāt. Kad beidzot viņš atklāja, ko redzēja, viņš tikai teica, tā nebija gaisma. Tā bija saukšana. Dažas nedēļas vēlāk viņš pazuda.
Viņa istabā atrada tikai vienu lapiņu, uz kuras bija uzzīmēts aplis, tums, biezs, apvilks ar roku. Vidū bija viens vārds – nāc. Zelkša acs joprojām ir tur. Katru jūliju tā gaisma parādās. Cilvēki vairs neiet tai tūmā, bet reizēm tieši pulksten 0:17 kāds pamostas it kā dzirdētu čukstus. Un uz brīdi, ļoti īsu, viņi redz atspūgu uz griestiem. Tā nav lampa, tā nav mēness gaisma. Tā ir viņš. Stāsts numur 10. Sliekšņa māte. Tukuma pusē starp diviem ozolu mežiem atrodas sen pamesta guļbūva ar divām ieejām. Viena priekšā, otra aizmugurē. Taču ciema ļaudis zina, tikai viena no tām ir droša, jo otrā reiz ielaida kaut ko, ko nevarēja vairs izdzīt. Šo māju reiz apdzīvoja Līva, atraitne, kura pēc bērna zaudējuma aizvēra sevi pasaulē. Viņa dzīvoja viena, audzēja puķes un nekad nestaigāja tālāk par pagalma robežu. Taču vienā rudens vakarā viņa redzēja kaut ko, kas mainīja visu. Uz viņas aizmugurējā sliekšņa stāvēja sieviete. Garā, pelēkā klētā ar tukšu skatienu un rokām gar sāniem. Viņa nemirkšķināja, nestāvēja kā cilvēks. Viņa vienkārši bija. Līva pārsteigta atvēra durvis un jautāja, vai jums vajag palīdzību? Sieviete nemainījās. Tikai pēc vairākām sekundēm sacīja, tavs slieksnis mani aicināja. Tā bija vienīgā reize, kad Līva redzēja viņu runājumu. Tajā naktī viņa pamodās, jo durvis čīkstēja, un sieviete bija mājas iekšpusē. Vienkārši stāvēja gaitenī, klusa, un tad viņa bija pazudusi. Pēc šīs nakts Līvas mājā sākās lietas, kuras nevar izskaidrot. Ēnas vilka gaismu, spoguļi parādīja citus numurus pulksteņos, un ūdens krāns tecēja atpakaļ, pilieni cēlās augšup. Viss, ko viņa mēģināja darīt, nesniedza rezultātu. Pat priestera svece izdzisa, vēl pirms tā tika aizdedzināta. Kad kaimiņiene Ieva ieradās viņu apciemot, viņa atrada Līvu sēžam uz aizmugurējā sliekšņa. Viņas acis bija plaši atvērtas, bet pilnīgi baltas. Viņa elpoja, bet viņas seja nedzīva. Mājas iekšpusē viss bija sakārtots. Izņemot vienu lietu, pie aizmugurējām durvīm uz grīdas bija ar pelniem uzrakstīts teikums. Viņa ienāca, jo es ticēju, ka sliekšņi ir tikai durvis. No tā laika cilvēki ciemā aizsedz aizmugurējās ieejas ar sāli un vērmalēm. Taču māju neviens vairs nav pārkāpis, jo vietējie zina, dažas durvis neaizveras ar atslēgu. Tās aizver tikai klusums. Un ja tu dzirdi kādu klauvējot 3 reizes, tad jau ir par vēlu.